Polka, galops un paleciens. Katram latvietim tepat Latvijā vai citur pasaulē ir kāds mīļākais tautas deju solis. Un tos visus salikt kopā un izdejot ir gan mūsu kaislība, gan pienākums. Tā saka dejotāji, kas satikušies Amerikas latviešu 15. Vispārējos dziesmu un deju svētkos, kas šonadēļ notiek Minnesota ASV. Daži kopā dejojuši jau vairākus desmitus gadu, citi tikai dažus gadus un vēl citi tikai nedaudz vairāk kā nedēļu. Bet tas nevienam netraucē izbaudīt dejošanu un kopā būšanu. Šajos svētkos Ņujorkas štats pārstāvēts ļoti plaši. Te jau gan vidējās paaudzes kolektīvs Ņujorkas Jumis, gan latviešu pamatskolas Jonkeros kolektīvs Ņujorkas Mazais Jumis. Šeit mums ir daudz brāli un māsas. Mums ir 4 brāli un māsas šeit. Mums ir 3 brāli un māsas šeit. Un brāli un māsas. Kopš pagājušā gada augusta katru piekdienas vakaru Manhattanā kopā dejo arī šie jaunieši. Mēs esam Ņujorkas jumalīte! Mēs tiekamies uz vakariņām un aizējam iedzert kādu aliņu pēc, un mēs esam visi šeit dejot, lai iepazītos ar jauniem cilvēkiem un labi pavadītu piekdienas vakars. Mums arī ir grupā cilvēki, kas mācās runāt latviski, kas tagad tekoši runā latviski, kā piemēram Anthony. Jā, sveiki, es esmu Anthony. Mācos runāt latviski apmēram 2 gadus atpakaļ, un jā, man ļoti patīk dejot ar jumalītē. Lielie deju un kora koncerti notiek iespaidīgajā Ordveja mākslas centrā. Turpat gaiteņos dejotāji arī izmanto laiku mēģinājumiem, taču ir tādi, kas ar dejošanu iepriecina garām gājējas pilsētas parkos. Šis kolektīvs kopā sāka dejot tikai pirms 8 dienām. 2x2 pasaules jauniešu kolektīvs, kura dejotāji tiešām satikušies no visām pasaules malām. No Vašingtonas DC. Ņujorkā. Rīga. Rīga. Minneapolis. Ohio. Seattle. Alabamas. Jelgava. Nīderlande. Čikāgas. California. Vašingtona DC. Vašingtona DC. Rīga. Rīga. Viņus vieno valoda un prieks. Kustība, sadarbība un tā, ka varam visu vienlaiks to ko padarīt, kā draugu pulks un jā, tas forši ir. Savukārt Indianapolis kolektīvā jautrais pāris dejo pat amerikāns, kuram nav nekādas saistības ar Latviju, tikai dejot prieks. Es dejoju kolektīvā jau vairāk nekā 20 gadus. Kad sāku dejot, neko nezināju ne par dejošanu, ne Latviju, bet man patik un tā arī turpina dejot. Rinda uz koncertu Fitzgerald teātrī vakar vakarā vijās apkārt kvartālam. Te Ņujorkas, Los Angelosas, Rīgas, Milvoku un Indianapolis deju kolektīvi satikās arī īpašā jaundeju skatē. Rudīts Papovska, Anda Bauša, Latvijas televīzija.